Sveiki! Šodienu es gribētu saukt par garšīgo dienu. Jautāsiet, kāpēc? Tāpēc, ka es gatavošu abolu burkānu vafeles. Pačukstēšu, šeit būs vajadzīga vafeļpanna, tāpēc sagatavojot to sev laicīgi tuvumā. Sākam! Ņemu abolu un burkānu. Ņemu talkā rību, bet atceries, ka rība ir jādarbojas īpaši uzmanīgi, jo šie te asmeņi ir ļoti asi, tāpēc nesteidzies. Tā! Pievienoju 5 ēdamkarotes eļas. 1, 5. Lieku klāt miltus. Šis gan nebija prātīgi darīts. Tu labāk tā nedari, vai arī dari, jo kā mēs gan nepajokot? Gatavot ir prieks! Pievienoju 1 tējkarotu cepumu pulveri un olas. 1 ola. Činkš. Tagad spēka un jaudas treniņš samaisu līdz viendabīgai masai. Voilà! Mīkla ir gatava! Laiks vafeļpannas zvaigznes stundai. Bet atceries, ka ieslēgt vafeļpanna ļoti ātri uzkarst. Un, ja esi ar to nekad vēl darbojies, tad labāk palūdz pieaugušo palīdzību. Un tā, kamēr izlieto visu masu. Svarīgi, ka ne visas vafeļpannas ir vienādas, tāpēc noskaidro no saviem vecākiem, kā darbojas tava vafeļpanna. Vafeles ir gatavas, satriecoši, bet piekritīs, ka tās būtu garšīgākas ar kādu saldu mērci, vai ne? Tāpēc es pagatavošu saldo jogurta mērci. Man būs nepieciešams apelsīns. Nomizoju un lieku blenderī. Lieku klāt 100 gramus jogurta bez piedevām. 1 tējkaroti medus. 1 šķipsniņu kanēļa. Pau! Kad viss ir sablendēts, uzmanīgi noņemu vāku un leju iekšā bļodiņā. Nedaudz kanēlītis un saku jums labu apetīti!